Čau, te Niks Jansons, un šajā video es jums pastāstīšu un atbildēšu uz dažādiem jautājumiem, ko mūsu klienti jautā mums, un es jums pastāstīšu par to, kā šos jautājumus uztvert, kā par viņiem domāt un kā viņus izmantot priekš sevis, lai iegūtu maksimālu ieguvumu. Un es šodien runāšu par marketinga sistēmu, un bez gariem ievadiem ķeramies klāt. Bieži vien mums jautā, kāds man ir vajadzīgs budžets, lai piesaistītu klientus? Vai kāds man ir vajadzīgs budžets, lai reklamētu produktu X vai pakalpojumu Y? Atbilde ir sekojoša. Tev nav vajadzīgs budžets, jo liela daļa marketinga cilvēki domā par marketingu nepareizi. Veids, kā vajadzētu domāt tev un ko tev vajag saprast, kad marketingam ir jābūt kā sistēmai, kur ieliekot 1 eiro, tu var dabūt atpakaļ 2 eiro. Un šajā brīdī, kad tev ir process un sistēma, kur investējot 1 eiro, tu dabū atpakaļ 2 eiro, tad vairs nav runa par budžetu. Jo tu vai es būsim gatavi investēt, cik vien mums iespējams, lai dabūtu atpakaļ 2 eiro. Un tas ir par to, ka daudz bieži vien runā par budžetiem, par to, bet realitātē jau nav vajadzīgs budžets, ir vajadzīgs process, sistēma, kā investējot 1 eiro, tu vari dabūt atpakaļ vairāk eiro atpakaļ. Tā, lai tas ir pelnošs process. Un tas ir tas, ko mēs arī stāstam saviem klientiem un kā mēs to veidojam. Un šo visu var panākt ar saprotot šīs 4 lietas, kuras es tev tūlīt centīšos pastāstīt un tā kā izstāstīšu par. Pirmā lieta, kas ir tās problēmas? Tās problēmas ir sekojošas. Daudz cilvēki uztver marketingu kā nezināmu instrumentu, kurš ir jādara daudzas lietas, bet nav īsti saprotams, no kurienes nāk rezultāti. Tā notiek daudziem cilvēkiem. Viņi reklāmas liek sociālos tīklos, e-pastos, avīzēs, Googlēs, viskaut kur. Un dienas beigās, tad, kad viņiem ir ienākumi pret izdevumiem, viņi īsti nezin, kur radās šie ienākumi. Viņi nezin, no kura kanāla, viņi nezin, no kurienes. Tā ir viena milzīga problēma. Otrā milzīgā problēma ir, nav sistemātisks veids, kā iegūt jauns klients. Nav tāds process, kas vienkārši strādā, kuram tu vari paļauties, uz kuru tu vari uzticēties, un viņš nesīs iekšā katru dienu jauns klients. Un trešā lieta, uzņēmēji dara visu, bet fokus ir, tā kā nav kaut kur. Un trešā lieta arī saistīta ar to, ka daudziem no mums nav tā kā informācijas pieejamas, kura mums palīdzētu rīkoties un darīt tās lietas, kas nesīs lielāko atdevi. Un tā trešā lieta ir saistīta ar ko, kad mēs nevaram izmērīt lietas. Un tā ļoti labi sasaistās ar otro lietu, kas ir par avīzes vēsturi. Daudz no mums pat iespējams tad nebija dzimuši, arī es nebiju tad dzimis. Kad vīri vārdā Davids Oglovīs, kurus jūs varat ieguglēt, un arī Claude Hopkins, sāka veidot reklāmas, kuras bija nomērāmas. Un tajā laikā, tas ir 1860. Gados, tajā laikā nebija ne televīzijas, nebija ne internets, nebija viss šīs modernās lietas. Bet tajā laikā viņa taisīja avīzēs reklāmas. Un tad, kad viņi taisīja avīzēs reklāmas, ko viņi darīja, kas bija fascinējoši, man likās, es to izlasīju, man likās ļoti fascinējoši, viņi tajā laikā spēja saprast, kura no avīzēm viņiem strādā vislabāk. Jo, tā kā daudz no jums zina, avīzēs dažādās maksās dažādas naudas. Tāpat kā mūsdienās, reklāma ielikt Delfos vai reklāma ielikt Forbesā maksās dažādas naudas. Un tajā laikā, pieņemsim kā piemēru, šī reklāma maksāja 1000, teiksim, lai vieglāk matemātika, 100 eiro. Šī reklāma maksāja 500 eiro, un šī reklāma maksāja, tur pieņemsim, 1500 eiro. Viņi maksāja šīm tirāžām, piemēram, žurnālam A, vai avīzē A, avīzē B, avīzē C. Ja? C. Un viņi maksāja dažādas naudas. Un ko viņi darīja, kas bija fascinējuši, kas man liekas reāli fascinējuši, viņi darīja tā. Virsraksti, teksti bija vien tie paši. Bet šeit tur, kur bija aicinājums pirkt produktu, jo tajā laikā tas bija vienīgais veids, ļoti labs veids, nevis vienīgais, bet ļoti labs veids, kā dabūt pirkumus. Viņi šeit lika
dažādus telefonu numurus. Te bija telefons 1, telefons 2, telefons 3. Vai arī pasta adrese 1, pasta adrese 2, pasta adrese 3. Un tad, kad viņi palaida šīs reklāmas dažādās avīzēs, pagāja kaut kāds laiks, un viņi ņēma secinājumus. Viņi teica, ok, cik no šīs reklāmas mums reāli zvanīja, un cik no tiem zvaniem pārvērtās pa klientiem. Šai reklāmai bija viens klients, un tas ir piemērs, vai ne? Šai reklāmai, piemēram, bija 15 klienti, un šai reklāmai bija neviens klients. Un tad, kad viņi paņēma dienas beigās, viņiem ir 16 pirkumi. Un ko viņi darīja? Viņi tad redz, liela daļa no mums tērē naudu A kanālā, B kanālā, C kanālā, un mēs dienas beigās redzam tikai 16 pirkumus. Un mēs domājam, ka jā, nu, mēs iztērējām 2100 eiro, un mēs dabūjām 16 pirkumus. Baigi forši, iespējams, tas tev apmierina, un baigi forši. Un tad daudz uzņēmumu domā, ka uzņēmēji vai cilvēki, kas saka, ka šis ir mārketings, vai šis ir tas, darot šo visu, es dabūju šo. Bet īstenībā, tad, kad šie vīri sāka sakot līdz mārketingam, viņi saprata, nē, klau, reklāma ir laba tikai tad, kad no reklāmas nāk mums nauda. Tad ir reklāma laba. Un reku šeit var redzēt, ir reklāma, kas iztērējām 100 eiro, dabūjām vienu pirkumu. Tas nozīmē, viens pirkums maksā 100 eiro. Ļoti labi. Iztērējām šeit 1500 eiro, nula pirkumu. Ļoti slikti. Mēs šo reklāmu gribam slēgt ārā. Mēs tādas reklāmas vairs negribam laist. Šeit 500 eiro, 15 pirkumu. Super, tas ir ļoti labs rādītājs. Tas ir nozīmē to, ka katrs pirkums maksā apmēram 30 eiro ar kaut ko. 30 eiro ar kaut ko. Mēs gribam šādas reklāmas B daudz vairāk. Un arī mēs gribam iespējams A reklāmas daudz vairāk. Un tad nākošajā mēnesī viņi var investēt nevis 1500 eiro reklāmās, kas nestrādā, bet 1500 eiro reklāmā šeit un reklāmā šeit. Un nākošajā mēnesī dabūt nevis 16 pirkumus, bet pieņemsim 50. Un tas ir reklāmas spēks. Un tāpēc reklāmām ir jābūt mērāmām, ka tu vari reāli saprast, no kuras reklāmas nāk rezultāti. Mūsdienās ar digitālo vidi tas ir daudz vieglāk. Tajā laikā, kas ir 1860. Gadu, un arī senāk, šis jau bija iespējams. Bet daudz no mums to ir aizmirsuši un tam nepievērš uzmanību. Jo tu vari, principā, zinot šīs lietas, tu vari piesaistīt klientus, iegūt pirkumus ar sistēmu, kur tu liec 1 eiro apakaļ, dabūt 2 eiro atpakaļ. Šo es pastāstīšu nedaudz sīkāk citos video, bet šeit ir svarīgi tev saprast pamat principu, pamat jēgu, pamat loģiku no šī visa. Tad nākošā lieta. Jums ir jāsaprot, ka šobrīd ir internets ir vienkārši absolūtākais monstrs, teiksim tā. Visi cilvēki gandrīz lieto internetu vai ir saskarsmē ar internetu. Pieņemsim, jums telefonā ir daudzas aplikācijas, tas viss ir internets. Google, Facebook, viss kaut kas, tas ir viss ir internets. Un realitāte ir tāda, ka caur šo kanālu satikt savus pircējus, savus jaunus klientus vai attīstīt savu biznesu ir ļoti vienkārši, jo viņš ir neizmantots kanāls. Viņā vēl joprojām ir ļoti daudz iespējas un daudz cilvēku vēl to nesaprot, ka tiešām tas ir kanāls, kur ir iespējas, kur ir tiešām daudz ko var izmantot. Un tev ir jāsaprot tas, ka ja šobrīd tu gribi sākt vai tev ir esošs bizness un tu gribi tikt uz nākšo līmeni, tad internets ir veids, kā nokļūt tur daudz ātrāk. Jo šis ir arī tas, kas man palīdzēja tikt līdz šobrīd jau 20 plus tūkstošie mēnesī savā uzņēmumā. Un tas ir tas, ko es redzu, kas mūsu klienti izmanto, un viņi attīst savus biznesus daudz ātrāk, daudz straujāk, daudz veiksmīgāk. Un notiek tā, ka cilvēki dara iepriekš tā kā šeit vairākas lietas, un viņi redz un sāk sekot līdz, no kurienes nāk pirkumi, no kurienes nāk klienti, viņi sāk saprast, nē, reku mums internetā nāk daudz labāki klienti, klau. Mums vairs tās vides reklāmas vai tās e-pasta reklāmas vai tās, teiksim tā, avīžu reklāmas vai sludinājumu reklāmas vairs nav tik efektīvas. Nē, fokusējamies šeit. Šeit ir cilvēki, šeit viņus var uzrunāt, šeit ir process. Un tāpēc es gribu, lai tu šobrīd šajā video uztver to, ka tiešām internetā ir milzīga iespēja. Un paša pēdējā lieta, mēs, lai iegūtu klientus, izmantojam pārdošanas tuneļus. Pārdošanas tuneļi ir
veids, kā no pilnīga svešinieka iegūt maksājošu klientu, izvedot šo cilvēku caur procesu, kur viņš ir iepazinies ar mums, uzsākta saruna, uzsākta iepazīšanās, ir palasījis kaut ko, ir redzējis kaut ko, ir saņēmis vērtību, un pēc tam viņam ir iespēja kļūt par reālu klientu. Un pārdošanas tuneļi ir tāds tā kā vislabākais šobrīd veids, kā to darīt internetā. Un tas ir kaut kas tāds, ar ko mēs vēlētos jums palīdzēt, un tālākos video tev būs vēl informācija par šo. Mēs pastāstīsim tieši, kā mēs pārvēršam svešiniekus par maksājušiem klientiem, bet šobrīd, ja tu vēlies uzzināt vairāk un tu vēlies uzsākt biznesu vai attīstīt esošo biznesu, mēs labprāt ar tevi aprunātos un pastāstītu, kā mēs varam būt liederīgi tev. Un tā saruna ir pilnībā bez maksas, jūs vienkārši spiežat lejā uz pogas, dosieties uz ieplānošanas lapu, aizpildīsiet informāciju un ieplānosiet sarunu ar mani vai kādu no mūsu komandas, un mēs iedziļināsimies tavā tieši situācijā, tavā biznesā, tavā idejā, jo katra situācija ir unikāla, nav tādas divas vienādas situācijas, un sapratīsim, kā iespējams mēs varam palīdzēt tev, izmantojot pārdošanas tuneļus, izmantojot internetu palīdzību, izmantojot atsakojums procesus, sasniegt to, ka tev ir marketinga sistēma, kur tu investē 1 eiro, un dabū atpakaļ 2 eiro. Ja tev interesē šīs lietas, ja tu skaties šo video, es domāju, ka tev interesē, ieplāno sarunu vienkārši ar mums, un mēs vienkārši izrunāsim, kā jau es teicu, pilnībā bez maksas, sapratīsim, kā mēs varam būt liederīgi tev, vai arī sapratīsim, kā mēs nevaram būt liederīgi tev. Tā kā jā, ceru, ka šis video tev patika, atsūt man lūdzu kādu e-pastu ar ieteikumiem, vai kas tev patika visvairāk, un spied vienkārši zemāk zem šī video uz pogas, un ieplāno sarunu ar mani vai kādu no manas komandas, un mēs pastīsimies, kā mēs varam būt liederīgi tev un palīdzēt tev sasniegt tavus mērķus. Čau!